Re, viss ēters ir te! Šogad ievērojami vairāk ir mežā atrasto neutralizēto sprādzienu bīstamo priekšmetu. Liela daļa no tiem atrodas sēņotāju nogotāju, un speciālisti uzsver, ka par katru atrasto šķietami bīstamo priekšmetu ir jāziņo valsts policijai vai pa tālruni 112. Un nu pat tāds atrasts arī mežā Rēzeknes novadā, un par to interesējās Latgales reģionālā televīzija. Citādāka nekā ierasti došanās pēc meža veltēm izvērtās kādam rēzeknietim. Līdzās meklētajām sēnēm uziec arī priekšmets, kādu līdz šim mežā vēl nav nācies sastapt. Par savu atradumu sēņotājs uzreiz ziņoja arī valsts policijai. Redzējies, ka bija kaut kāds, kas līdzīgs lādiņam ar kāju bišķi parušināja un taču izgāja laukā. Nu, tas Nu, izskatās, ka nesprādzis vienkārši kara laika lādiņš. Pirmo reizi tāds atradums? Nu, pirmo reizi, jā. Šajā reizē atrasts sprādzienbīstams priekšmets nesprādzis vācu artilērijas lādiņš, kas saglabājies no otrā pasaules kara laika. Lai iznestu bīstamo priekšmetu no meža, notikuma vietā ieradās nesprāgušās munīcijas neutralizēšanas speciālisti. Tiklīdz mēs esam sapratuši, kas konkrēti tas ir par lādiņu, tad mēs viņu transportējam uz drošu vietu, un tad šajā te drošajā vietā mēs arī viņu iznīcinām. Mēs esam saskaņojuši šīs te drošās vietas ar valsts mežiem, kā arī ar pašvaldībām. Informācija par atrastajiem kara priekšmetiem un lādiņiem no iedzīvotājiem tiek saņemta bieži. Galvenokārt par tiem ziņo ogotāji, sēņotāji, lauksaimnieki, kā arī mežstrādes darbinieki. Nesprāgušās munīcijas neutralizēšanas speciālisti uzsver, gadījumā, ja mežā atrasts aizdomīgs priekšmets, nevajadzētu rīkoties pārgalvīgi un svarīgi ir ievērot piesardzību. Nekādā gadījumā viņu neiztiekat. Tur nemēģināt viņu arī kustināt, nedod Dievs arī vēl izjaukt vai papētīt, kas viņam iekšā. Apskatāt arī apkārtējo vidi, kas tur ir pie šie te priekšmeti. Varbūt tur ir vairāki priekšmeti. Nākamais solis, ko jūs darat, jūs nomarkējat šo te vietu, lai pēc tam jūs spētu viņu atrast. Varbūt ar kādu maisiņu piesiet pie zara. Tad jūs sazināties ar valsts policiju. Salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, neutralizēto sprādzienbīstamo priekšmetu skaits būtiski audzis. Pērn kopumā likvidēti aptuveni 6000 lādiņu. Šogad jau saņemti 885 izsaukumi un likvidēti teju 4000 lādiņi. Beatrise Jakobsone, Ervis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.